Ar te apsveicu ar uzvaru, īsumā pāris vārdos par spēli. Spēle diezgan grūta, diezgan samocīta, diezgan sarežģīta, diezgan tāda, tāds neliels haoss mūsu izpildījumā, vairāk vai mazāk tāds. Varbūt kaut kur ne tā nostrādājām, ne tā sagatavojāmies pretniekam pirms spēles, bet pa lielam tas pozitīvais tas, kad beigās ir pozitīvs rezultāts komandai. Un kad nesalūzām pie tā 2-4, ka mēs turpinājām strādāt uz to, ko mēs esam strādājuši, koncentrēties uz tām lietām, un tā ir tā pozitīvā lieta. Otrais periods pēc statistikas, nu, mēs statistikas sauk par meliem, bet tomēr jums pārsvars tika izteikts. Kā pietrūka uzbrukuma noslēgumā? Nu, vienmēr jau pietrūks tie vārti, bet es domāju, ka varbūt dažreiz pietrūka tā pārliecība par to, kad var spēlēt ar bumbu, un tas, ka tas pārliecība, tas, kā tu saki, kad mums ir it kā tā, tas nu, ka mēs it kā kontrolējam to spēli, bet pietrūks tas, ka mēs baidamies to izspēlēt vēl ilgāk. Izmantot to, ka mēs varam ar to bumbu spēlēt vēl ilgāk. Un tas mums pietrūk. Tā bišķiņ tā pārliecība, ka tā bumba nav nemaz tik degoša, ka no viņas tik ātri jātiek vaļā. Par Talsu komandu šajā sezonā, pirms sezonas, bija dzirdami daudz vārdi, arī kolēģi izpildījumā. Kāda tad ir tās jūsu mērķi un jūsu ambīcijas, vai varat atklāt? Es domāju, jebkuram jau Latvijā, kas spēlē floorbolu, gribas tikt uz to arēnu Rīgu. Es domāju, ka tas arī ir tas galvenais tas dzenulis, ko mēs spēlējam, bet pa lielam es gribu saprast, kādu vispār tā Latvijas virslīga patreiz uz to doto momentu ir. Negribētos pielāgoties, gribētos dot kaut kādu aspektu tai Latvijas virslīgai, dot kaut kādu ātrumu, varbūt kaut kādu tādu, kaut kādu, nu, bišķiņ savādāk to floorbolu, tādu bišķiņ skandināviskāku varbūt. Pirmais iespējas no šodienas spēles? Grūti teikt. Grūti tagad tā uz sitienu pateikt, bet ir lielākā problēma, es domāju, tas, ka ir tie lielie brāķi. Kad ir tas, kad mēs sasteidzam tur, kur nevajag, un tur, kur mēs, tad mēs noguļam tur, kur varbūt vajadzētu ātrāk. Nu, bet es domāju, ka runājot par Talsu komandu, mēs esam jauni, mēs esam potenciāls mums ir milzīgs, tikai jāturpin strādāt un jāiet pareizā virzienā. Martiņi, iesākumā varbūt pāris vārdos par spēli kopumā? Nu, spēle bija, kā jau pirmā spēle varbūt, ar diezgan lielu tādu tehnisko brāķi un varbūt nelielu uztraukumu. Tas kā pirmai spēlē noteikti pienākās. Spēlējām, centāmies spēlēt arī kā pirmais numurs un mēģinājām, protams, arī aptaustīt, ko Talsi sagatavojuši. Un noteikti arī redzējām, ka Talsiem bija diezgan viena izteikta spēcīga maiņa, jā, ar divām pēc tam otro un trešo maiņu, tādu jaunu maiņu. Un tāpēc arī centāmies vairāk varbūt arī uzsvaru likt uz tām otro un trešo maiņu, meklējām tur vairāk vājās vietas un drošāk varbūt spēlēt pret pirmo maiņu, teiksim, vairāk arī drošāk aizsardzībā. Spēles sākums bija diezgan labs un arī fiziski jutāmies labi un, protams, nevar noliekt, ka spēle aizdījām ar divām maiņām un ik pa brīdim varbūt iesaistījām tur jauniešus iekšā, bet spēles beigām laikam tie spēki tomēr nobeidzās un par to arī liecina arī otrās un trešās trešdaļas metiena attiecība, jā, ja nemaldos Talsu uzmet 27 reizes un mēs tikai 9, jā, par divām trešdaļām kopā, jā, tā kā, nu, beigās es domāju, kad Talsu daudz maz arī beigās ir pelnīt uzvarēju. Pirms sezonas sākuma tu pats labus vārdus veltīji Talsiem, nu tādā ziņā, ka runāji par ambīcijām, par nominālu spēku. Izdevās labi sagatavot komandu, jo tomēr 0-4-2, nu varētu teikt, ka jums izdevās labi pretspēli. Nu jā, līdz tam 4-2 un arī, nu, īstenībā arī otrais periods varēja būt lūzuma periods, kur bijām vadībā un nerealizējām diezgan daudz arī vairākums, jā. Jo, ja mēs būtu, nu, aizgājuši vadībā vismaz ar plus 3, tad es domāju, ka tā spēle noteikti būtu noturēta, jā. Jo praktiski arī tas, nu, tas neizšķirts arī bija tas, kas parādīja, ka ar tiem plus 2 no, tomēr mums nepietika. Bet tajā pašā laikā, kā es teicu, mums ir diezgan gara sezona priekšā un ir laiks sagatavot arī to trešo maiņu, kas es domāju, ka pagaidām vēl kaut kur līdz galam tieši fiziskā ziņā nav gatava, bet es domāju, ka viss būs kārtībā turpmāk. Uzslavējot jūs, laikam jāsaka labi vārdi par pārēju no aizsardzības uzbrukumā, rezultatīvas pārējas, vāja punkti savu vārdu priekšā?
Nu jā, vājie punkti varētu būt tas, kad mēs kaut kur pazaudējam cilvēkus savā vārta priekšā, savā zonā, kad bumbi nolaižās mūsu zonā dziļāk, jā, tur mums kaut kur rodās problēmas, tur noteikti mums būs jāskatās, varbūt cita veida aizsardzība būs jāpaņem. Un, nu, noteikti vājais punkts, kas arī kritācijas iekšā, tas ir gan spēle vairākumā, gan spēle mazākumā. Jā, tur nevienādos sastāvos bija diezgan daudz brāķi, jā, kur gan tāls neizmantoja arī, kur mēs paši praktiski vairākumā ļoti maz tādus bīstamus moments arī radījām uz viņu vārtiem. Kristofers Capļins guva vārds, bet tomēr uz brīdi zaudēja vietu savā maiņā. Kāds tur bija iemesls? Nu, pagaidām komanda arī ir, tā teikt, puss ir gatava, puss nav gatava. Un, ir arī tādi spēlētāji, kuri bija uz jautājuma zīmes, vai viņi vispār būs sezonā. Līdz ar to arī tas sagatavošanās posms bija dažāds ielikts. Jā, tie, kas bija paredzēti jau šajai sezonai, tie ir strādājuši no jūnija beigām. Un, tie, kas bija uz tādu jautājumu zīmi, jā, tad praktiski viņi pievienojās komandai tikai ar augustu. Un varbūt pat vēl vēlāk, jā, līdz ar to tā fiziskā forma un sagatavošanās ir diezgan atšķirīga pagaidām uz doto brīdi. Tāpēc arī bija tādas izmaiņas. Jā. Uzbrukumā un momentu realizēšanā vēl var nostrādāt, jā, bet tikko tā spēle ievirzās ilgāk un mūsu zonā, jā, tad nu, diezgan liels problēmas rodās. Jaunieši nedrīkst pārslavēt, bet nu, tomēr, ko pateiks par savu debitantu, kuram uzticējies arī tādos izšķirošās brīžos? Jā, nu, Sandis Leivalds, 2002. Gads, jauns gurķis, jā, un labi, kad arī sākumā izgāja laukumā un nopelnīja pret viņu 2 minūtes no, pārkāpumu, jā, tas, protams, plus. Un, bet galvenais, ka viņi bija dzīvu soliņu, un tas ir pats galvenais. Un, lēnām aprast ar to situāciju, kas notiek pieaugušo spēlēs, jā, un es domāju, ka viņi ir pietiekami talentīgi un ātri visas lietas uztver. Galvenais ir tikai, kā saka, uz pirmām pozitīvām kaut kādām nospēlētām situācijām, nepacelt galvu augšā, jā, un mums jācenšās arī viņiem pielikt tas, kad viņiem ir jāsaprot, kad viena laba epizode nav uzreiz jau tu esi komandas spēlētājs, jā, vai arī viena kļūda tev nenomēt pavisam lejā, jā. Tā kā mums ir jādabūt tāda viņiem pārliecība, ka viņi ir piederīgi mūsu komandai un tajā pašā laikā, ka viņi var arī dot rezultātu palēnām. Pieprasītais pārtraukums, iespēja atpūsties vai tomēr bija tiešām lietas, kas jāsakārto? Jā, nu viennozīmīgi gan viens, gan otrs, jā, jo uz noguruma fonu mēs sākām krist iekšā. Bija jau viena doma arī otrās trešdaļas, arī kādā 15. Minūtē jau paņemt pusminūtes pārtraukumu, jo diezgan daudz kritām iekšā. Un nu, tajā 7. 8. Minūtē, kad tik paņems trešajā trešdaļā, tur jau talsiem bija ļoti liels spiediens, jā, un kur katru brīdi mēs varējām zaudēt vārds. Jā. Pēc tam pagāja minūtes 5, jā, mēģinājām tur iekosties, bet nu, beigās tik un tā tie spēki pietrūk. Jā. Bet, nu, tas bija vairāk, jā, protams, uz tādu, lai mēs sakopojam spēkus, sakārtojam nedaudz arī taktiskās lietas, bet vairāk uz spēku izsīkumu tas bija domāts. Martiņ, paldies, lai veicis turpmāk.